Начу, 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 начу. Начу, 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 начу. Паначу, паначу, паначу. Ko tu tur meklē, ko? Ko tu tur meklē? Ko tu tur meklē? Jā. Malacis, puika, pasties kastītē. Pasties. Nelaic man virsū. Pasties kastītē, pasties kastītē. Sēdi. Nāc, sēdi. Sēdi, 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 sēdi. Labs, smuki, smuki. Tā. Man ir bijis tāds nodzīvots laiks un es, protams, jums katram ir bijis savs nodzīvotais laiks un no savu nodzīvotā laika tad arī veidojās kaut kādi savi priekšstati un uztvere. Un kur arī no šīs uztveres arī dzimst kaut kādi kopēji viedokļi un, ja, protams, vairākums cilvēki kaut kā domā, viņi tad var arī ienest tevī šīs domas. Un ir jāprot atšķirt to, kas ir samaitāts uztveres modulis un kas ir īsts uztveres modulis. Un kā jūs zināt, man ir bijušas tādas dziesmas, kur es runāju par kaut kādām apreibinošām vielām. Tas ir Pikniks un pēdējā vēl bija ar Lauru kopā Jointlines. Un par ko tad es gribēju teikt? Gribēju teikt to, ka es īstenībā esmu kategoriski pret šīm apreibinošām vielām un ieteiktu arī nemācīties no šīm dziesmām, kas man ir kaut kādā tajā laika periodā bijuši, kas ko manī tā kā ienes vairākums cilvēki manī. Un es ar kaut kā līdzīgi sāku domāt. Un par ko tad ir stāsts? Par to, kad tas bojā tavu organismu, tas maitā tavu ķermeni un sagrauj tavu nervu sistēmu. Es saprotu to, ka ir, nu, protams, tas kaut kādas, tu iegūsti kaut kādu meditatīvu stāvokli, varbūt no viņām, no šīm vielām, un tas tev varbūt kaut kā palīdz, bet tas grauj kopā tavu nervu sistēmu. Tu salietojies, pēc tam iziet tāds tā kā pārejs, kur tu izeji ārā no šīm. Uzsūktajām, salietotajām vielām ej ārā un tad maitājās šī nervu sistēma. Un tur arī ir visu, nu, tie problēmu cēloņi, kas arī, nu, mūsu pašas visus piemeklē. Un ko es gribēju teikt? Jā, to, ka, nu, nevajag būt tā kā barā aicis. Jo, nu, jādomā ir ar savu galvu. Un nevajag baidīties atšķirties no vairākuma. Un jāsaprot to, kurš vairākums pareizi domā un kurš nē. Nu, pa lielam ir tā, kad jāpiedomā to, ko tu domā. Jo no tām domām, ko tu domā, var sākt likties, ka tu it kā pareizi domā. Bet viss var arī izrādīties savādāk. Esiet uzmanīgi, baudiet dabu un nāc šo Diamond Eye atsveicinamies, pasties kastītē, pasties kastītē, pasties kastītē, parādi kādu triku, parādi kādu, nāc šo samīļojumu. Jā, smuki, vai ne? Čau!